parunāsim par to, kā labāk samazināt šo slikto ietekmi. Kā samazināt šo sēdēšanu slikto ietekmi. Viens labs variants ir galds, pie kura var stāvēt, kur nav jāsēž, un jau daudzās vietās pasaulē tas ir ieviests, ka cilvēki, kur strādā datoru, stāv pie galda, nevis sēž uz krēslu, un tad strādā tālāk ergonomiski darba poza. Par to mēs arī vēl sīkāk runāsim tālāk. Pārtraukumi, par ko jau es teicu, ir svarīgi atcerēties, ka stundā vajag vismaz vienu reizi piecelties augšā. Nesēdēt visu laiku. Virsmas, kuras cilvēks sēž, tur es gribēju pieminēt to, ka daudzos ofisos arī Latvijā cilvēki jau izvēlas krēslu vietā sēdēt uz šīs vingrošanas bumbas, kas ir mīkstā. Piemēram, kolēģi visu laiku dod paplišot, ja bumba mainās, viņiem ir viena bumba ofisā un viņi mainās, jo sēžot uz bumbas ir ļoti liela, nu salīdzinoši lielāka muskuļa aktivizācija nekā sēžot uz krēsla, un tas ir ļoti pozitīvi, ka šie te muskuļi neatrapējas, bet ir visu laiku kaut kādu muskuļu nosloze, tas arī atstāja labvēlīgi iespējas uz tām pasīvajām struktūrām, tiem diskiem, un tā. Tādālāk relaksācijas tehnikas, kas ir pret to saspringumu, par ko es iepriekš runāju, tur es, par to mēs arī vēl runāsim sīkāk, regulāras fiziskās aktivitātes, un vai tiešām sākt smēķēt, lai mazinātu to sēdēšanas negatīvo ietekmi. Kā jūs domājat, kas smēķēšanai varētu būt tas pozitīvais? Lielākie. Izkustēšanās. Jā, izkustēšanās. Tātad ir tas, ka cilvēki, kas strādā ofisā, vismaz tie, kas smēķē, reizi stundā vienkārši iet uzsmēķēt. Bet nu es nekādā veidā nerekomendēju to darīt, bet tas ir tāds tā kā ļaunums labumā varētu tā tik, jā? Nesmēķētājiem birojā izrādās ir sajūta, ka viņi nepiedalās informācijas apritē, ka smēķētāji zina visu vairāk, jo viņi ir priekšnieki, kas satīpēt un sarunāt. Jā, viņi iet sapīpēt, jā, un sarunās. Jā. Bet jautājums bija, vai tajos birojos, kur ir pārdājuši uz to stāvēšanu, nu, kamēr ir modas gājiens labi un kā atslodze labi, bet tu jau droši vien, ka ilgtermiņā sāks, kamēr citas riepas, tad svars uz pēdām un kaut ko, vai tas tā viennozīmīgi ir par to stāvēšanu? Nē, nu kā jau es teicu iepriekš, tātad ir stāvēšanai, protams, būs kaut kādi plusi, bet kā jau es teicu, tātad, ja kura šī statiskā poza ir, nu, atstāja sliktu iespēju uz organizmu. Bet, nu, stāvēšanai plusi tāds, ka ir mazāka noslaudz uz tiem diskiem un lielāka šī daudzu muskuļu aktivizācija stāvēšanas laikā. Bet tur mīnus bija tādi, ka jā, noslaudz uz pētām ir lielāka, un arī, protams, var būt visas šīs nepareizās pozas, ja cilvēks nezin, kā es pareizi jāstāv. Un, nu jā, ja cilvēks nav informēts par to. Nu tā, kas ir ergonomika? Es nemaz to tā kārtīgi neesmu izstāstījis, un ergonomika ir, tad varētu teikt, zināta par cilvēku attiecībām ar darbu. Jo ergo nozīmē darbs un spēks, un nomus nozīmē likums vai noteikumi. Tātad, muskuļa aktivizācija un saspringums. Tie sākuma pušas sēbas pozas plecu joslas muskuļi ir vairāk noslogoti. Tie ir tie, par kuriem es teicu, tas ir trapes muskuļa augšējā šķiedris vairāk. Un šo te var samazināt, ja ir elkoņu balsti krēslam. Tas ir ļoti svarīgi, lai krēslam būtu regulējami elkoņu balsti. Tālāk, un tas svarīgi, ko es arī iepriekš minēju, ka ir svarīgi šīs te pozas mainīt un ik pa laikam izsteipīties un pakustēties, ik pa laikam nesēdēt visu laiku statiskā pozā. Tālāk ergonomiskā šī sēdes poza. Ir, kad ir saglabāti mugurkaula fizioloģiskie izliekumi, krēsls tātad ir regulējums, par krēslu arī mēs vēl sīkāk runāsim, pēdas ir tātad, nu, nozīmēs. Tātad mugurkaula izliekumi jāsaglabā, tajā josta daļā nelēla lordozē, bet pārējās daļās ir šis ķermenis taisnis. Tālāk pēdas ir uz zemes novietotas. Tā apakšstilba ir
atbalstīt ar krēslu, bet paša ceļa locītā, ja pasaules bedri, šo tos par pasaules bedri, nav atspiesta par krēslu malu, lai būtu laba apasiņošana. Tātad, kā man pašlaik šajā gadījumā ir labi, ka ir kāds gabaliņš no krēsla malas, līdz šeit ir pasaules bedri. Tālāk, elkoņiem jābūt, tātad, nu, ja būtu roku balsti atbalstītiem uz roku balsta, un kaut kādos, nevis 90 grādi, bet būtu kaut kāda ideāla, kaut kāda 110 grādu leņķi, apmēram. Tas būtu apmēram šādi roka, jābūt. Tālāk, pleci. Vairāk cilvēkiem ir tā tendence, kā jau es teicu, pleci uz priekšu un uzrauti, bet pleciem jābūt neitrālā pozīcijā. Tātad vienā līmenī ar ķermeni, vienā līmenī ar auss, teiksim, to viduslīmeni. Un tā galva arī šādi te at, nu, nav izstiepta uz priekšu, bet ir vienā līmenī. Un plauksas pamatnes locītām jābūt arī neitrālā stāvoklī, ka nav saliekta šādi vai šādi, bet tur var izmantot, ka ir tāda speciāla paliknīša, ko palikt zem plauksas locītās, lai tā plauksas locītā būtu neitrālā stāvoklī. Tālāk, tālāk. Krēslas. Tad panāsim sīkāk par krēslu. Kāpēc es ievietoju šādu attēlu? Tas ir tāpēc, ka krēslas īstenībā radās kā tāds varas un cita, nu, augstāka stāvokļa simbols, un tas bija senajā Ēģiptē un senajā Mezopotāmijā. Tātad, jo sākumā cilvēki vienkārši sēdēja uz zemes, bet tad senajā Ēģiptē cilvēki izdomāja, ka viņi sēdēs kaut kādu paaugstinājumu, ja viņiem bija kaut kāda vara pār cilvēkiem vai kaut kāds, nu, ja viņiem bija augstāks stāvokļa sabiedrībā, viņi sāka sēdēt uz paaugstinājumu. Un krēsls ar atsvelkni norādīja to, ka šim te cilvēkam ir augsts stāvoklis sabiedrībā. Tur varētu runāt par troņiem un kaut ko tādu. Bet senie mūki paši, kuri raksta pārrakstie grāmatas, viņi arī nesēdēja, viņi stāvēja, nu, stāvēja pie tādas speciālas pults, kas bija, nu, to sauc par pulti, tāds paaugstinājums, kur viņi rakstīja, jo viņi uzskatīja, ka cilvēku normālā pauzē nevis sēdus, bet stāvus. Un tad tie cilvēki, kuri sēdēja, teiksim, Ēģiptē, viņi sēdēja uz zemes. Tad vēlāk tur bija rietumos jau Eiropā cilvēki, kam bija augstākas stāvoklis sabiedrībā, izvēlējās, teiksim, krēslus, kādos viņi sēdēja, un pārējie šķiru cilvēki pie, tātad centās kopēt šos augstāk stāvošos cilvēkus un centās pielāgoties tam, kādos krēslos sēž viņi, lai arī justos tā teikt augstāk stāvoša sabiedrībā. Un jā, trūcīgākie cilvēki sēdēja uz kaut kādiem bluķiem, vai mucām, vai kastēm, vai zemē sākumā. Un līdz pat 18. gadsimtam šie tāda turīgākajās ģimenēs bija krēsli, un bija viens liels krēslis, pie kura piebīdīja galdu. Ne jau otrā, ne jau kā mēs piebīdām krēslu pie galda, bet bija krēslis, un pie šī te krēsla piebīdīja galdu pār. Un tad krēslis sāka ražot, nu, rūpnieciski tikai 19. gadsimtā. Tātad kādam jābūt ergonomiskam krēslam? Tas ir regulējums, noteikti augstumā. Muguras atbalstam jābūt, tātad iespējams, nu, pret visiem mugurkaula normālām izliekumiem, bet ir labi arī, ja ir tikai pret jostas daļas šis te balsts. Un augstāk šī te balsta nav, lai muskuļi ap cilvēkā, nu, ap cilvēka vēderu un cilvēka muguras, apakšējās muguras muskuļi ir darbotos. Tālāk, krēslam jābūt stabilam, ja tas ir uz ritenīšiem, vismaz 5 ritenīši. Labi ir mobilā krēsla atbraukne, par to būs tālāk. Tālāk regulējam šie te roku balsti, par ko es teicu, elpojošs materiāls, lai nesvīstu un neizveisītu kaut kādas alerģijas. Un atbilstoši dziļumu un ar mīkstu un nopaļotu šo te malu jābūt krēslam, par ko jau runāju, ka šis te pacelis bedres, lai nenospiesu, tātad šeit te mali jābūt tāda mīksta. Tātad dinamiskais krēslis, ka ir labi, ja var mainīt šo te pauzu, var cilvēks sēdēt, teiksim, taisni, un viņš var sēdēt tajā 110-130 grādu leņķī, kas ir izpētīts, ka ir labākais priekš tieši muguras apakšējās daļas skriemeļiem un diskiem. Tātad viņš var pasēdēt tajā nedaudz atkāzies, 110 grādu leņķī, bet var pamainīt pauzu, kas ir svarīgi, un sēdēt, teiksim, 90 grādu leņķī, ka viņš ir faktiski taisnis. Tāk, citi krēslu veidi, kas ir populāri mūsdienās, ir sedlu veida krēsls, tas ir tas pa labi, kas ir izpētīts arī kā viens no tādiem
nu, pozitīvo ietekmi atstājošiem krēsliem. Un balansa krēslis, kur arī jūs, kura visu laiku ir jābalansē, kur šeit ir muskuļi cilvēku organismā darbojas vairāk nekā uz krēsla atzvalšanu. Tad vai eksistē ideāls krēsls? Neviens krēsls nenodrošina ideālu pauzu visos reģionos. Tad nav ideāla krēsla. Un cilvēkiem ir individuālas atšķirības, kas arī jāievēro būtu tātad pielāgojot šo krēslu sev. Un pētījumu viedoklis, protams, atšķirs ir izpētīts, ka tas sedlveida krēsls ir ļoti labs, it kā labākais no visiem krēsliem, bet, nu, citos pētījumos var atrast citādu informāciju. Un vienmēr ideāls tātad ieguņa un nostatājas stāvoklis nodarši pareizu galvas un kakla stāvokli šajā sēdus pozīcijā. Tad ir par to pumpu, ko jau es pieminēju, ka daudzos ofisos cilvēki šeit sēž šādi, jo tas aktivē muskuļus ap iegurni un ap jostas, nu, jostas dara tādu vērtu muskuļus un jostas mirums. Tālāk, kas ir svarīgi ikdienā jāveic tādu aktīvi vingrojumi? Jāveic stiepjošie vingrinājumi muskuļiem, kur ir saīsināti, varētu tādu parādīt. Teiksim, ja, nu, bieži vien ir saīsināti šie trapes muskuļa augšējā šķiedras, tos var pastiept tādu aizlēkot roku aiz muguras, vai ja sēžam, tad iekrampējamies ar to roku tātad krēslā, tajā krēslā, un tad varam šo te muskuli pastiept šādā veidā, tas izstieps tajā pusē, un uz otru pusi pēc tam vēl pastiept šos, kas parasti ir saīsināti kaklā iztaisnojuši, ir kaklā ekstensori muskuļi, kur ir saīsināti šīs te uz priekšu laistās galvas pozitēji, tur ir liek vienkārši var ar abām rokām paņemt, un tad noliek galvu uz priekšu, bet tur nevajadzētu tā, ka viss noliecās, bet ķermenis paliek taisnis, tikai galva noliecās uz priekšu, un šeit pastiepsies. Tālāk trešais vingrinājums, kas ir kaklam, tas arī ir aizliekot rokas, muguras, un skatoties tātad 40, ja man ir 45 gadu leņķi, ja man te ir taisnas leņķis, te ir 90 gadu un 45 ir pa vidu, un tad noliek galvu uz priekšu. Tā kā sanāk tieši uz pat, sanāk deguns, lai ietu padusē. Tālāk, vēl stiepjošie, ko var izpildīt ofisā, kas būtu šiem te gūžas saliecēju muskuļiem, ir šāds te vingrinājums, kad mēs vienkārši uzliekam rokas uz gurniem un šādi te pastiepjamies tā kā uz priekšu. Un no muguras jostas daļa, kas bieži vien ir saīsināti, būs grūtāk ofisā izstiept vai viņu atvieglot, bet to var izdarīt nobijoties uz muguras vienkārši un pievilkot tādu ceļus, tādas divas ceļus pie vēderu klāt un pagulēt kādu brīdi. Tālāk spēka vingrinājumi tiem muskuļiem, kas ir vāji un tie būs pretējie, ja teiksim, kaklā šie ir saīsināti, tad šie ir vāji priekšējie, tad jātaisim tādi vingrinājumi, kā jāieņem šī te pareizā poza, teiksim, un jānotur kādu brīdi, lai galva nav uz priekšu šādi, bet lai būtu šādi. Tālāk vāji ir bieži cilvēkiem muskuļi, kas ir starp lāpstiņām šeit, jo ir saīsināti priekšējie tātad krūšu muskuļi, kas ir tā kā vairāk stipri, un jāstiprina tie muskuļi, kas atlauk šādi ceplētus atpakaļ un savāk lāpsnīs kopā. Tālāk šeit ir saīsināti muguras apakšējā, tāds muskuļi ir jāstiprina vēdere, tāds presas muskuļi, dziļie, stabilizējušie muskuļi. Un šeit, kur ir pārstāvā saīsināti, nu biežāks, ir iespējami arī citi varianti, bet biežāk ir saīsināti no sēdēšanas, tieši mēs sēžam, un kā es ir tādi 90 grādos, šie muskuļi, kas veic šo kustību, viņi paliek saīsināti. Un lai to mainītu, ir jāstiprina pretējā muskuļi, kas, teiksim, būtu tāds šeit hamstringi, kas saliec kāju šādi, un vai paslēt kāju šādi, un tam arī ir attiecīgi vingrinājumi. Tālāk šeit vingrinājumiem ir pozitīva ietekme uz saitēm, jo, ja muskulis ir saīsināts, tad viņš visu laiku arī rada šo te noslogojumu šīm te saitēm, kuras šo te muskuli notur, teiksim, pie kaula. Šīs te saitas ir visu laiku tādā, tā kā, nu, iestieptas, spriedzē, teiksim tā. Bet, ja muskulis ir atbrīvots, viņš padodas, viņš paliek garāks, šīm te saitēm nav tik liela slodze un nerodas visādi iekais un citi skaitas. Vingrojumi darba vidē būtu svarīgi šos te veikt.
kuras es rādīju tos stiepjošos būtu labi, teiksim, kaut kādas reizes stundā vienkārši tur pa pāri sekundē ieņemt šīs te pauzes, kuras es rādīju un pastiepšos tam uzkurus. Un, protams, regulāras fiziskās aktivitātes, kas būtu vingrojami brīvā dabā, mājās vai aiziet uz svaru zāli, piemēram. Tad vēl par fiziskajām aktivitātēm, ka būtu svarīgi sākt ar vienkāršām lietām, piemēram, cilvēki bieži vien domā, ka vajag kaut kādu sarežģītu treniņu programmu viņiem vai kaut ko tādu, bet pietrīt, jo vienkārši cilvēks, piemēram, kam ir liekais svars, piemēram, vienu stundu katru rītu iet vienkārši pasteigā, vienkārši pamožas, nepēd un aiziet stundu pasteigāties. Un tad tur tālāk pāriet un sāk savas ikdienas aktivitātes. Vai arī, piemēram, cilvēki, kam darbā jākāp, kad darbs ir kaut kādā nu, augstākā stāvā, nebraukt ar liftu vai kā, bet kā pat nepēm, vai, teiksim, uz skolu iet ar kājām, vai paiet pāris pieturas tikai iet dzīvojam lielpilsētā, vai jums ir necitīgi sabiedriskais transports vispār? Ir jā, nu, tāds, kas steigā pašā pilsētā ir. Autobus? Jā, jā. Trīstā mājas. Nu, un tad varbūt, ja ir tālāk darbs no mājām, tad kaut kāda, teiksim, pusi nobrauk un pusi noiet sākumā. Šie vingrinājumi samazina psihoemocionālo spriedzi, uzlabās sirds-asinsrites sistēmas izturību un funkcionālo stāvokli. Viņus ir labāk veikt brīvā dabā. Un ir svarīgi, protams, ka šiem aktivitātām jāsniedz pozitīvas emocijas, lai gribētu šīs aktivitātes atkārtot ik pa laikam. Ja nepatiks, tad vienkārši cilvēks to nedarīs. Un ir svarīgi šī te pulsa kontrola, lai slodze nav par lielu. Un, nu, par pulsa kontrolu runājot, tur vajadzētu konsultēties ar savu ārstu vai fizioterapeitu, bet cilvēkiem, kam nav problēmas nekādas ar veselību, šo tur maksimālo pulsu var aprēķināt pēc formulas 220 mīnus vecums gados, un tas skaitlis, kas sanāk, ir tas maksimālais pulss. Un tā vislabākā frekvence šajos fiziskajās aktivitātēs būtu kaut kādu 60-70% no šī skaitļa, kas sanāk. Ikdienā vajag staigāt pēc iespējas vairāk vai kāpt trepēm. Un pēc Pasaules veselības organizācijas datiem cilvēkam vajag vai nu katru dienu vismaz pusstundu fizisko slodzi kaut kādu, vai nu trīs reizes nedēļā pa stundai šo kaut kādu fizisko slodzi tieši sirds asinsrites sistēmai. Tas ir tā. Vēl kas ir svarīgi. Par ko jau mēs runājam tādu veicot šos te vingrinājumus. Teiksim, ofisā ir svarīgi tā venozā attice, kad teiksim, asins sakrājas kājās, tad vajag pabumpēt tās asins augšā un to var vienkārši, teiksim, padarbinot kāju muskuļus, teiksim, mitrus, pateicīt šādu vingrinājumu vienkārši, vai pastāvēt vai pasēdēt, ja šī te pauze ir stāvus, piemēram. Bet, nu, vajag atcerēties, ka katrs cilvēks ir individuāls, katram ir, teiksim, arī kaut kādas savas problēmas, tāpēc ir derīgi bieži un aiziet pie fizioterapeita, kas jūs novērtētu un pateiktu, kādas ir šīs te problēmas. Tad vēl par relaksācijas metodēm, kas ir, lai atvieglot šo te saspringumu pēc darba dienas. Tālāk bija relaksācijas. Jā. Tātad relaksācijas, viens no veidiem, kā relaksēties, ir ieņemt šīs relaksācijas pozas, un tas būtu vienkārši, teiksim, guļas uz muguras un kājas saliektas. Un šādi kādu laiku vienkārši pagulēt, vai arī guļas uz muguras un kājas uzliktas uz kaut kādā krēsla augšā, 90 grādos saliektas, un vienkārši uzlikt uz krēsla. Un tas samazinās šo psihoemocionālo spriedzi, uzlabos asins apgāzi, mazinās muskuļu saspringumu. Tātad, jā, šīs relaksācijas pozas, par ko es runāju, tad vēl var izmantot masāžu plasmašā, pašmasāžu, ūdens procedūras un ieviest kaut kādus rīta vakara rituālus, kas cilvēku nomierina, jo cilvēks zina, tā kā viņš ir pieredzis kaut kādam rituālam katru rītu un katru vakaru viņš dara vienu un to pašu, un tas jau viņam ieiet, un tas viņu varētu teikt nomierina. Un kā, tā kā noslēgumā es jums gribēju vēl iemācīt vienu tādu elpošanas paņēmienu, kas ir diafragmāla elpošana. Tātad diafragma ir muskulis, kas atdalā tātad plaušu, nu, teiksim, grūšu dobumu no vēdera dobumu, kas atrodas starp plaušām un pārējiem vēdera dobumu orgāniem. Viņš atrodas zem plaušām,
Un kad mēs ievelkam elpu iekšā, tad Dieva plaušas izplašas un nospiež tātad pārējos vēdera orgānus uz leju. Un tāds ir tas, tā funkcija, ka šis te muskulis atdala šos tabas dobumus un nu, palīdz arī plaušām tātad elpo. Un es jums iemācīšu šo tehniku, kā veikt diafragmālu elpošanu, bet tas palīdz darbojas kā pumpis, tātad masējot sirdi arī palīdz ar asins apgādi visiem pārējiem ķermeniem. Uzlaba plaušu apakšējās daļas ventilāciju, jo mēs elposim vairāk tā kā plaušu apakšējo daļu, samazina asins spiedienu, novienina centrālo nervu sistēmu, palēlina sirdsdarbību, atslābina plecu daļu, mazina tūsku kājās un masē apkārt atsevišķos orgānus. Tad šo diafragmālo elpošanu var veikt, piemēram, tajās relaksācijas pozās, par kurām es stāstīju guļus uz muguras, kad kājas ir vienkārši saliektas ceļos, vai kad kājas ir nu, paceltas uz paaugstinājumu, bet var arī sēdus, tad nu, varam visu pamēģināt. Tātad vienu roku uzliekam uz krūšu, kur ir augšā, vienu roku uzliekam uz vētera, un ielpojam caur degunu, un ielpā vēders piepūšās liels, bet augšējā roka nekustās. Tātad ielpa izstīšies šādi. Vēders piepūšās un izelpojam caur muti, un vēders izelpā saraujās, un nu, šī augšējā roka vispār nekustās. Tātad izstīsies šādi. Dažreiz ir, nu, ir grūti cilvēkiem to tā kā iemācīties, bet ja kādam interesē vai kāds var pēc tam pienākt un es varu pamācīt un tā. Tas tiešām labs veids, kā relaksēties un nobiedināties. Jā, izelpa savu muti un izelpā vēders ieraujās uz iekšu. Bet šī rokā vispār, nu, augšā ir roka, krušskuris nekustās, mēs neelpojam ar augšā ar krušskuri, bet elpojam ar vēderu. Tā kā. Var arī mēģināt abas rokas uz vēderu likt un arī tāpat. Tādā veidā. Un, un vēl, ko es aizmirsu vispār pieminēt, bet ko man vajadzēja, es aizmirsu par šo te, par redzi un darbu ar datoru, ka vajadzētu ik pa laikam vienkārši acis atpūtināt, kaut kādas tur ik pa 10-15 minūtēm, teiksim. Un ir arī dažādi acuvinginājumi, ko var veikt, teiksim, var vienkārši paņemt īkšķi, tā kā nolikt roku priekšā, un tad mainīt to fokusu, skatīties uz īkšķi, un skatīties uz kaut kādu priekšmetu, kas ir tālumā, piemēram, pa logu. Piemēram, es skatos uz īkšķi, skatos uz mašīnu, kas ir jā, un tā pamainīt šo fokusu, un arī pastīties, teiksim, uz sāniem, vairāk uz augšu, uz leju, lai, jo acīm arī ir muskuļi, kurus vajag nodarbināt, un kuriem šo slodzi vajag pamainīt, un vajag šo dinamisko darbu. Nu, kaut gan acīm lielāko, acu muskuļiem lielāko, kas ir dinamisks darbs, bet, ja fokusējas visu laiku uz vienu vietu, tad tas nav muskuļiem labi. Kā jūs teicu, cilvēku ķermenis ir domāts tāda aktivitāte ar kaut kādām kustībām. Un tāda secinājumi. Vienīgais, ko es atradu datora pozitīvā ietekme, ka tā ir uzziņa par veselību, ja mēs runājam par veselību. Datora negatīvā ietekme ir tāda CNS, kas centrāla nervu sistēma, un kas vēlāk izpaužas muskulās kā tādā sistēmā, jo rodas šis te saspringums kaut kādos noteiktos muskuļos. Tad, ja jāsēž, tad sēžam, cenšamies sēdēt ergonomiski pareizi, cenšamies nekādā gadījumā nesēdēt ilgāk par stundu bez piecelšanās kājās, nu jau tagad arī tieši būs stunda pagājusi. Regulāras fiziskās aktivitātes un regulāras relaksēšanās procedūras. Un paldies par uzmanību, tātad vai ja kaut kādi jautājumi došu varam vēl uzdot. Un ja interesē, tātad man arī YouTube ir kanāls, kuras plānoju, nu jau ir ielikt dažu video un plānoju tur vairāk attīstīt par, teiksim, fiziskajām aktivitātēm un kaut ko tādu, var meklēt informāciju. Un kā tas kā vēl tas augstās? Muskulis. Var sami. Kā var zināt, kurš muskulis ir saistināts? Vai fizioterapeitiem ir noteikti testi, pēc kuriem to veic, bet, nu, piemēram, es jau arī uz aci varētu mēram redzēt, ja cilvēks, teiksim, novelk kaut kādu, novelk izdrēbes, vai arī ar drēbēm es jau varu redzēt, ja, piemēram, cilvēkam ir, nu, vairāk šāda poza, tad es jau apmēram zinu, kuri muskuļi būs saīcināti un kuri būs vāji. Nu, pēc izskata, pēc pozas un pēc, nu, ar testiem dažādiem, testu palīdzību. Jūs varat pateikt, kāda man muskuļi ir saīcināti?
Atnāksim. Tā situācija, par ko es stāstīju, ka ir tātad nedaudz saīstināt šie gūgļu flexori, muskuļi ir šeit, kas stiprinās pie kājas un pie mugurkaula, kuri noiet šo kustību, kuri pastiek kā augšā, tad arī nedaudz ir tāda, nu, trapecis augšējā šķietas nav tik izteikti, bet krūšu muskulis nedaudz, jo pleci nedaudz aiziet uz priekšu, tev vajadzētu būt tajā klausīt tāds savas manas pirkstus kopā, o, tagad uz leju plecus tā kā nevis, o, augšā šādai pauzēt, un tā kā sasprindzinu divam, Pamēģi. Nu jā, to ir grūti, ir tā... Kāds tas principāli? Labi, tas ir grūti, grūti izstāstām, bet skaties tev tā proza, tā kā drusku šitādi ir, bet pamēģi, nu... Pamēģi, tā kā... Nu jā. Tagad tas ir grūti. Ir labāk, tā kā. Bet nu tā pat tev nedaudz, tas aiziet tā proza spēks. Bet ar kaut kādiem vingrinājumiem varētu to labāk. Tas ir visbiežākais scenārijs, ka tie muskuļi, kurus es saucu, ir saīstināti un citi ir vāji. Nav vairāk jautājumi nekā? Man ir jautājums. Piemēram, ja mēs dodamies uz treniņiem, vienmēr gadās tā, ka mēs tieši strādājam ar šo daļu. Un vienmēr treneri saka, tu mēģini tā, lai tā nesēdā ar plecu daļu, jo cilvēki tev būs tā kā puišiem, tā kā šis kakls kopā ar... Kā var tos plecus turēt tā, lai tā kā nekačājās šitā tā vieta? Nu, viņi... Nu, tu baidies, ka tev uzaugs ir vajag lielai muskuļi? Jā, jo tur arī treneri tev saka, tu tā turpinās darīt, es pat nezinu kā, ka vienkārši tev muskuļi tev uzaugs. Pirmkārt, es gribu pateikt, ka viena lieta ir tāda, ka meitenes domā, ka... Ja viņas ies uz svaru zālā, viņām uzaugs paīgi lielie muskuļi, un visas no tā baidās, un neiet un neceļ svarus. Bet patiesībā meitenēm uzaugs lielas muskuļas ir ļoti grūti, jo nav šo te vīrišķo hormonu tik daudz organismā, konkrēti testosterons, kas tos muskuļus audzē. Un ja meitenes pēc trenēsies ar svariem, muskuļi neizaugs tik lieli, kā tas notiek puišiem un vīriešiem. Tas ir pirmais, ko es gribēju pieminēt. Tas tāds mīts, ka meitenes tā uzskata. Nemaz tik viegli, viņas nevar lielas muskuļas dabūt. Otrkārt, ja mēs runājam konkrēti par šitiem, tad, lai viņus tātad netrenētu, vajadzētu censties neraut tos plecus augšā, bet atpakaļ un šādi tā lāpsnis kopā un uz leju. Šādu pozu turēt un tad kaut ko darīt. Es nezinu, kaut kāds... Nu, piemēram, te ir X-ā, kā ir tur uz laikam šitā te, tieši šitā pozu, kad ir tā kā... Nu, tā kā uznaukt. Jā. Bet, nu, censties turēt, sasprindzināt tos startu lāpstiņu muskuļus, kas ir šeit, un lai tie pleci ir lejā. Un vēl viena lieta, tu nebija, laikam, tajā brīdī, kad es rādīju, ir svarīgi pastiept šos te muskuļus, trapas augšējās šķiedras. Un to var tā, ka tu aizlēsi rokojas muguras vai ieķeries krēsla malā. Un tad vienkārši nolēs, teiksim, galvus uz sāniem un ar šo te roku paspiedot, tu izstiep to muskuļu. Un ja viņi to izstiep, viņš arī nav tik savilgs un tev nav tā pausa kaut kāda tāda, viņš neizskatās tik liels muskuļus. Bet jā, nu, tas ir tāds izplatīts mīts, ka meitenes domā, ka svaru zālē mēs paliec baigi lielās uztrenēsies. Tā nav to. Vēl kādi jautājumi? Nav nevienam. Varbūt kādam ir kāda problēma, ko varu pastāstīt, un varbūt, ka Mārtiņš var palīdzēt. Es paprasīju vienu, bet tas droši vien noteikti citiem neinteresē. Nu, paprasēt droši. Jo es domāju, varbūt pēc tam, kad vēl cits... Ā, nu jā, nu... Es redzu, tās meķenes, kas ir muskuļās, arī redzot, ir rīkšas rīkšas. Jā, nu lieto hormonus, jā, ir arī tādas atrodamas tur internetā bildes, un jā, bet nu tās, kas meitenes, tas lieto hormonus, pārši tā ne. Varbūt tās vēl atsākas vinglēnas parādīt, ko izdarīt mums, piemēram, rokām un kājām un tā. Tā, vinglēnas. Vinglēši, ko vinglē tā kā darīt? Jā. Jā, nu, piemēram, sēžot ilgi pie datoru, beigās ir tā, ka nevar piecelties, jo dimens ir tā nosēdēts, nu... Nu, jā,
Jā, labi, labi. Tad viens jau, ko es rādu, ir svarīgs tas ikriem tas pumpīts, lai šīs asins atpumpētu, bet nu, to var darīt tā, ka paceļamies pirkskalos un tad nenolaižamies līdz grīdei, tā kā paliek apmēram 1 cm starp papēdu un grīdu un atkal augšā. Tas arī tā kā trenēs koordināciju, ka nav tik viegli, ka es vienkārši nokrītu atpakaļ, bet man ir jādomā par to, lai tur paliktu kaut kādu vietiņu. Tas būtu pirmais tā kā ikriem. Tad nerva vietā viens labs būtu tāds, mums šeit ir drēsas, piemēram. Tad mēs varam tā kā, nu, uztaisīt tāds tā kā pietupienus, bet uz tā krēsla nevis sēsties, bet tā, lai dimens pieskarās, tikai lai muskuļi paliek saspringuši un uzreiz augšā. Tad līdz tam krēslam vienkārši uztaisīt pietupienu līdz, lai tas arī būtu labs tā kā venozais pumpis, šīs tāsējas atpumpētu un notarbinātu tos muskuļus, kas ir parasti tā kā atrofējās. Tālāk. Tad var vienu mugurai uztaisīt šādu te, ka mēs stāvam, nedaudz ieliecamies ceļos, bet nu, šeit ir grūti arī nokontrolēt to, lai tā mugura būtu taisna un noliecamies vienkārši priekš un atpakaļ. Bet šeit bieži vien ir tā, ka cilvēki nav tās pozas kontrola tik laba un tu gribas to muguru saliekt un tad uz priekšu, bet tā nevajadzētu. Vajadzētu, lai kāds no malas paskatās, vai tā mugura paliek taisna. Tas būtu tā muguras muskuļiem, dībena un šeit ir hamstringiem, kas ir šeit muskuļiem. Tālāk. Nu, tos krūšu muskuļus pārsvarā, viņi ir saīsināti, tātad, jo tie pleci ir šitādi, viņus nevajadzētu tik daudz trenēt uz spēku, bet ir cilvēki, kam tas disbalanss ir pretējis, ka viņiem ir saīsināti tie muskuļus ar plāpsniem, un ja steigā apkārt šitādi, tad var izmantot vienkārši, ka saliek rokas kopā un vienkārši paspiež kopā. Tas būtu tiem krūšu muskuļiem, bet nu, to pārsvarā vajadzētu, lai fizioterapeits novērtē stāju, un tad izvērtē, kura ir tā problēma, vairāk ir tā tendence šādi darīt, vai ir tā tendence vairāk šādi darīt. Tas par tiem krūšu muskuļiem. Tālāk, starp lāpstiņu muskuļiem varētu tādu vingrinājumu vai nu noguļoties uz grīdas, lai, nu, tiem, kuras parasti ir vāja, tiem muskuļiem starp lāpstiņiem, vai nu noguļoties uz grīdas, uz vēdera, vai vienkārši noliecoties uz priekšu, bet te arī svarīgi, lai šī mugura paliek taisna. Zināk, tā kā nu man ir laba tā pauzes kontrola, es zinu, kad man kāda mugura, bet cilvēkiem, kas nezinu, vajadzētu, lai kāds pakuriņā, teiksim, spogulī, vai no malas, lai pats kāds pastāst, vai tā mugura nav šitāda, bet tā kā to dibenu varētu teikt, tā kā dibenu atšaut uz aizmuguri nedaudz. Un tad šiem tas starplāpsniem muskuļiem būtu tā, ka rokas priekšā nedaudz saliektas, elkoņos un vienkārši pacelt rokas, teiksim, ar viens ar īkšķiem uz augšu, šādi te, un viens, teiksim, ar īkšķiem uz leju. Bet šajā arī svarīgi kādi, tad veiks to, ka, lai tie pleci neuzraujas, ka mēs kaut ko darām. Visu laiku, lai ir tie starplāciņu muskuļus atspridzināt, lāpsniņus kopā un tad pildīt. Tā kā ir puš laika, nevis, teiksim, šitā te, kā man tagad, ja kāds redz atšķirību. Tas būtu tiem starplāciņu. Tālāk rokām. Nu, tur var office vai rokām. Mēs šeit darām tā, mēs sēžam vienkārši izķepjam rokas uz priekšu. Mēs vienkārši atspridzinājām tā, lai vienkārši rokas ir taisni uz priekšu. Jā, var noturēt, jā, vienkārši. Jā, un pēc tam var vienkārši atslāpinām, un tad vienkārši darām kolakāju tieši jau paši, tikai uz priekšu. Jā, jā. Un tad vēl ir tās pašas pozas, tā miera poza, un šitas te, kas ir tikai elkoņiem. Jā. Lāpstiņām, laikam. Te? Jā, nu, tas ir... Jā. Nu jā, vēl ir rokām, tur var visādus vienkārši, var vienkārši tur paņemt palocīt rokas, teiksim, tur plaukstas kopu, nu tā kā kulakā un brīvi, var vienkārši tur kaut kā uz sāniem pacelāt, teiksim, kas būtu vairāk plecu muskulatūrai, var šādi rokas turēt un tad kaut ko darīt, tas būtu vairāk rokām. Vēl kaut kam... Kaklam labs ir tas... Parasti ir tā pauze, kad tā galva ir uz priekšu, tad labi vienkārši saprast to, ka nu, tā kā uztaisīt dubult zodu, parasti cilvēkiem palīdzīt tā pasaka. Uztaisīt tā kā dubult zodu, kad tā kā pavilkt to galvu ielikt, nu, pareizā pozīcijā noturēt. Un tas vien jau trenē tos vājos muskuļus, kas parasti ir šeit priekšā. Tātad, nu, nokontrolēt tādā veidā. Tad, jā, vingrinājumi. Vēl viena lieta par vingrinājumiem, ko es gribēju pateikt. Ka bieži vien mūsdienās cilvēkiem ir tāds disbalanss, ka cilvēki, teiksim, sēž
Un vienmēr ir jāsēž, it sevišķi meitenēm ir sievietēm, vienmēr ir jāsēž ar kājām kopā, viņi zika, kā svārki parasti vai kā. Un sēž šādi te, nu, bieži vien ar kājām kopā. Un tātad šie te muskuļi, kas tad savu kājas kopā paliek, nu, saīsināti, ir stipri, un muskuļi, kas tā kā atver gurnus vajā, ir, nu, varētu rādīt sēras vieglāk, kas veic šo kustību, paliek vāji. Un tos muskuļus arī būtu svarīgi šo disbalansu kaut kādā ziņā, kaut kādā veidā mēģināt nu, neutralizēt. Un to var labi arī taisot tādus pašus, piemēram, kaut kādus pietupienus, kā ofisā, piemēram, līdz krēslam, vai arī dziļāk līdz lejai taisīt, taisot pietupienus, un pietupienu laikā tātad spiežot šos ceļus uz āru vienkārši. Tas tāds lieta, ko vajadzētu atcerēties, ja kādreiz ejam uz svaru zāli vai taisam pietupienus, tad ceļi jāspiež uz āru. Nu, kaut kā tā. Parādīt, lūdzu, šito. Ā, to stiepšanu. Jā. Tā. Un galvu vajag ar roku? Jā, bet centieties pati neliekties tā kā līdzi, bet tikai, nu, ķermenis statisks un tikai, jā. Bet ar roku vajag? Jā, roku vajag palīdzēt, jā, jūtas kā šeit stiep. Mhm. Kā? Ka roka kas? Nokrakš. Ā, nokrakš, nē, tas dažreiz tā, tikai nevajag pārāk stipri to, protams, darīt ar ļoti lielu spēku, bet tas, ka nokrakš, tas vienkārši locītavā šīs te krakšosās, krakšķošās skaņas, viena no teorijām, ka tās rodas, ja ir locītava, teiksim, locītavas vismaz saspiestas cieši kopā, notiek kaut kāda kustība, un tur vēl locītavā ir šis te šķidrums un vienkārši liels spiediens, un šis šķidrums ar to, tās vismaz viena no otras, tā kā, nu, atlec tā kā ātrāk un rodas šī te skaņa, jo locītavā apkārt arī ir, nu, somiņa, viss tur ir tāds, ir iekšā spiediens, un tādā veidā, bet, nu, tas nav nekas.